Es tev teikšu, ka tu paļubēsi starta karals. Labi, gaču! Pirmais apus, dēders rūpēks. Septiņi. Vecs ļoti labi brauc.
labi, labi! Labi, labi, šodien ir labi. Malas. Labi, Kaspars ir klāt, un apkur arī Māris. Smaidīgs arī Māris nāk, no lūk. Šīs dienas karaļi, starta karaļi ir uz goda piedestāla, kur galvenā rota, protams, ir Paula Petrašiūte. Fiksē starta karaļos rīta programmas dalībniekiem. Sūdzinu summa. Rikārds Rupējs un Markus Tučis. Māri, tavs dēls, ja cik es saprotu, ir tā. Cik gadi ir, Rikārda? Cik? 20. Viss priekšā, trenē viņu tikai. Amatieri. Gintim, piedod uzvārdu, nav viss pilnā. Sārds un Tomas Dokoļi pirmā vietā. MX Ādaži. Malāk cenā. Tomas. Veterāniem trešajā vietā Kaspars Balandiņš un Mārcis Latvijskals, jā. Atvainojos, bet kā ir kantatējām uzvārds? Ko? Krums? Lietuvas Aļģimantas Bundžēvičus un opā. Tā nevar darīt. Lituānijā, second place. Rider from Lituānijā, Agimantas Puģjavičus un... Nav man uzrakstīts. Domantas! Uzvarētāji veterāniem Lietuvas Varjakojs, Pēteris Jegorovs, Lietuva Latvija. Pirmā vietā motoklubs ASB. Pabalvot par trešo vietu. Daniel Resna, Mārtiņš Antons, Igaunija, Latvija trešajā vietā. Sīvā cīņa un 44 punkti un Māris Rupējs, Kaspars Liepiņš no Magnum saņem balvu par otro vietu grūtajā šodien apestu posmā Latvijas čempionātā. Radēju godējā Jānis un Lauris Daideri Kalsnava. Almoto biedrība pirmā vietā. Nalaslēt. Tie savu laiku viņi pasaules čempionātā sudarba laureāte un viņa pēdējā ekipāža, kas Latvijai atveda uzvaru divu braucienu summā, ir pagājuši, man liekas, 11 gadi, kad atkal brāļi Lielbāži Latvijai izcīnīja uzvaru pasaules čempionātā divu braucienu summā Portugālē pirms divām nedēļām. Paldies par uzticību motokrosam. Turpinām mēs šovakar, protams, ar